agurts ar caurumiņu, zaļā krāsā Natalija. Un vēl viens zaļš bija, kaut kur pie logas ēšu. Jā, ir. Ko vārdu sauca? Vārds Ieva. Iespēja iepazīt un praktiski izmēģināt vairāk nekā 20 spēles veidu izglītojošās metodes un to pielietojumu mācību un darba procesā, līdztekus noklausoties vairākas ar personības izaugsmi un pilnveidi saistītas īslekcijas, nu pats sniedza seminārs metožu karuselis, kas no jau 10. Reizi vienu vietu pulcē izglītības un jaunatnes darba speciālistus un citus interesentus, šoreiz izbraukuma seminārā Madonā. Šie metožu karuseļi notiek Rīgā, un tad, kad viņi notiek, parasti pārklājas ar kādiem citiem pasākumiem, tepat uz vietas. Un tādēļ mēs nolēmām ķerties vērsim pie ragiem un atvest karuseli šurp uz Madonu. Ja sākotnēji, teiksim, mēs vairāk domājam par tieši tiem cilvēkiem, kas strādā ar jauniešiem, jaunas darbiniekiem, pedagogiem, jo skolās arī neformālā izglītība būtu jāievieš intensīvāk nekā tas notiek līdz šim. Tad uzzinot to spēļu klāstu, ko spēļu asociācija var piedāvāt, mēs sapratām, ka tas varētu būt interesanti arī sociālā darba veicējiem, arī uzņēmējiem un citiem interesantiem. Es esmu jaunatnes lietas speciālists Cegonā, un jā, šīs spēles dod iedvesmu pašam attīstīties, augt un radīt un tāpat tās dot tālāk un to pasauli padarīt labāku. Un, jā, būtībā tā ir iedvesma darīt pasauli labāku. Vispār es atbraukus no Rīgas speciāli tieši uz šo metožu karuseli. Ikdienā strādāju ar skolēniem, ar jauniešiem un ieguvums, jā, kad ir jaunas idejas, kā ieinteresēt vairāk, motivēt tos skolēnus, kā interesantāk strādāt stundās. Jā. Tas sasaistās arī ar skolu 2030, tā kā jaunās kompetences. Viss tā kā tā ir salicies arī vairāko plauktiņu. Galvenais ir iedvesma. Iedvesma kaut kā iziet no tās ikdienas rutīnas, jo mēs it kā visu zinām, bet tad tu atbrauc un satiecos cilvēkus, kas izstrādā spēles un kur ir tik aizrautīgi, un viņi grib un stāsta un deg, un mēs zinām, ka mēs to varam izmantot, un noteikti jau mēs jau ar kolēģi izfantazējām, mums būs pasākums nākošanai, tur būs tā metoda, nākošanai vēl tā metoda, un tas arī ir tas galvenais iegums. Mēs dodam iespēju pataustīt, pagaršot, izspēlēt dažādas spēles veidu metodes. Un tas ir tas pamat būtība, kad šajos semināros mēs ļoti aicinām cilvēkus aizdomāties, kādā veidā viņi spēles var izmantot kā izglītojošu rīku, gan vai tas ir skolā, vai jaunatnes darbā, vai sociālajā darbā, vai individuālās konsultācijās, bet paskatīties uz spēlēm kā uz tādu mūsuprāt līdz galam neizmantotu rīku, kas patiesībā ir ļoti noderīgs, caur kuru ļoti daudz maģiskus mācīšanās procesus var piedzīvot. Ar mērķi apzināt un apvienot vienu vietu spēļu metožu izstrādātājus, šobrīd nodibināta ar izglītojošo spēļu un metožu asociācija. Tā nodrošinot iespēju iepazīt Latvijā un citās valstīs izstrādātās neformālās izglītības metodes un sniegt iespēju praktiski šīs metodes arī izmēģināt. Katrā no šiem mūsu semināriem ir vairāk kā 20 dažādu veidu metodes un 11 izstrādātāji, un mums ir prieks, ka ar katru gadu Latvijā metodes izstrāda arvien vairāk. Iegādāties spēles var gan pie šiem pašiem izstrādātājiem internet veikalos pamatā, bet, protams, arī semināros šeit uz vietas. Mums ir gan tavas metodes, kas ir internet veikals, kas apvieno vispār izstrādātās Latvijā spēles, un pamatā šeit ir Latvijā radītas, Latvijā izstrādātas spēles, kuras ir latviešu valodā. Protams, lielākais iegums ir šīs te praktiskās darbības, nodarbības, kurās reāli var izspēlēt spēli, lai paši saprastu, kā to pielietot. Dažādas variācijas visām spēlēm ir, un tas ir laikam lielākais iegūms. Un arī, protams, jāteic, kad esam vienojušies ar Madonas novada pašvaldību, ka ir arī profesionālās pilnveides kvalifikācijas stundas iegūstamas šajā seminārā, kas ļoti daudziem arī ir nozīmīgi. Jāpiebilst, ka pateicoties Madonas novada pašvaldības finansu atbalstam nevalstisko organizāciju projektu konkursu ietvaros, vairāk nekā 60 interesenti no Madonas un apkārtējiem novadiem šo semināru varēja apmeklēt bez maksas. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.